Re, viss ēters ir te! Šodien pirmā adventa diena, kad vainagā iededzam pirmo sveci un sākas Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Bet Ropažu evaņģēliski luteriskajā baznīcā atkal mirdz gaismas dārs. Labvēļu sarūpētas dekorācijas, ēglis un lampiņu virtenes. Par apmeklētāju ziedojumiem šogad draudz īstenojusi senu sapni, atjaunojusi baznīcas torņa kāpnes un arī par to vairāk stāsta Aikīns. Gaismas dārs Ropažu baznīcā katru gadu pārsteidz ar kaut ko neredzētu. Šogad tās ir gaismiņu virtenes līdz baznīcas griestiem un milzu lāči, kas izraisa lielu sajūsmu. Lāčus drīkst mīļot un aiztikt. Bērni šeit. Kur mamma? Bet lāči parasti nāk uz baznīcu? Tādu siltumu dod, tādu svētku noskaņu. Skaisti. Bet Eduards priecājas par trauslajiem stikla putniem. Tas ir kolibri. Un vienīgais putnis, kurš prot lidot atmuguriski. Katram brīdim sava elegance. Šis ir tiešām ļoti elegants, skaisti. Tad baigais miers iekšā tāds. Beidzot, visa ģimene pie galdiem būs, svētki, eglīte. Tāds siltums sajūta ļoti liela. Man patīk ļoti, man īpaši šogad patīk tās virtenes uz griestiem, ka viņas iet. Ko tev nozīmē advente? Tāds miera laiks, klusums. Pirmajā gadā, kad baznīcā ierīkoja gaismas dārzu, to apmeklēja 40 tūkstoši cilvēku. Par iepriekšējo gadu ziedojumiem izdevies īstenot kādu senu sapni, atjaunot kāpnes baznīcas tornī. Un tagad uz Ropažiem var paskatīties no 20 metru augstuma. Daži melš, ka skaidrā un saulainā laikā varot redzēt pat Nacionālo bibliotēku. Un ir arī tiem cilvēkiem, kas nevar uzkāpt līdz augšai lejā ekrāns, kur var apskatīties, kā tas izskatās. Ir vienmēr patīkamāk sagādāt prieku un tad saņemt kādu ziedojumu, nekā vienkārši lūgt ziedojiet, palīdziet mums atjaunot baznīcu. Mēs mēģināsim tikt pie altāra, tad nākošajā gadā baznīcai šai mūra ēkā ir 130 gadu, un es domāju, ka viņi ir pelnījusi altāri, atjaunot altāri. Iepriekšējos gadus mums diezgan bieži teica, ka nu, te jau kā pilī. Tad, bet svētki taču ir gan pilīs, gan būdiņās. Un tad man liekas, ka šogad mēs varbūt esam bez tādas pārāk lielas tādas spozmes. Bet ne tāpēc mēs mazāk gaidām Ziemassvētkus un to brīnumu. Baznīcas gaismas dārs apmeklētājiem būs atvērts katru darba dienu līdz ar krēslas laiku. Aikīns Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.